Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no 1. Pētera vēstules 1. Nodaļas, kur 15. Pantā tā mēs lasam. Tāpat kā jūsu aicinātājs ir svēts, topiet arī jūs svēti visās savas dzīves gaitās. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mēs Tev pateicamies, ka šajā svētdienas izskaņā Tu atkal ļauj mums būt īpašā brīdī laikā kopā ar Tevi, kur mēs varam atkal mācīties Tavu gudrību, kas apslēpta Tavos vārdos, kas atklāta Tavos vārdos, kas mums pieejam caur visu to, ko Tu esi mums mācījis un sacījis. Tu mums atgādini, kas ir šīs dienas uzdevums, kāpēc mums ir svarīgi mūsu dzīvē atrast laiku, kurā mēs ļaujam Tavam vārdam skanēt, kurā mēs to pārdomājam, kurā mēs saskaramies ar to garu, ko Tavs vārds nes. Tas ir brīdis, kurā mēs iepazīstam Tavu svētumu. To, cik Tu esi īpašs, atšķirīgs, savādāks, tik ļoti pārāks un reizē tik ļoti, ļoti tuvāks un labāks nekā viss, kas mums pasaulē līdzās tepat pie rokas ir. Tu esi patiešām atšķirīgs tajā veidā, kā Tu pret mums attiecies, jo Tu esi mūsu tēvs, mūsu radītājs. No Tevis plūst labumi, arī tad, ja neesam to pelnījuši, arī tad, ja esam dzīvojuši ļoti garām tam mērķim, ko Tu esi uzstādījis. Tieši tāpēc, ka Tu esi svēts, mums ir svarīgi būt ar Tevi kopā, lai mēs būtu ne tikai apkārtējo cilvēku un attiecību atspulks, lai mūsu sirdīs ienāktu impulsi ne tikai no tā, ko mēs lasam un redzam, dzirdam sev apkārt, bet lai mēs tiešām saskartos ar Tevi. Jo tikai tad, kad mēs ieraugam Tavu gaismu, tikai tad, kad mēs ieraugam to, ar ko Tu atšķiries, ar to, kas Tu patiesībā esi, mēs varam piedzīvot, ka Tavs radīšanas nodoms pie mums īstenojas, ka mēs kļūstam par spoguli, ka mēs kļūstam par Tavu līdzības un attēlu nesēju, caur kuriem šī Tava gaisma, šī Tava gudrība, šis Tavs svētums un atšķirīgums ienāk šai pasaulē. Un arī šī pasaule tiek izgaismota. Arī tajā ir vairāk Tavas svētības, Tavas gudrības, Tavas mīlestības. Tāpēc Tu esi mūsu dzīvē ievieš šo ritmu, kurā mums ir laiks būt kopā ar Tevi un tikai ar Tevi. Un laiks darboties savās ikdienas gaitās. Tu esi mūs licis par dzīvu tiltu starp redzamo un neredzamo, starp Tevi un pasauli, starp to, ko Tevī ieraugam un piedzīvojam, un to, ko redzam un piedzīvojam pasaulē. Un Tu vēlies, lai nevis mēs par Tevi spriežam pēc pasaules, pēc tā, ko cilvēks saka, ko mēs ar savu prātu izdomājam, ka mēs to ietulkotu Tevī, bet otrādi, ka iepazinuši Tavu svētumu, iepazinuši Tevi, mēs mācamies to iemiesot šai pasaulē, savā dzīvē, savā attieksmē, savā izjūtā. Tāpēc, kungs, mēs Tev pateicamies, ka mēs varam būt ar Tevi kopā, ka mēs varam piedalīties pie šī Tava darba. Un mēs lūdzam, lai patiešām tas notiek pie mums un caur mums. Lai mums ir šī privilēģija Tevi iepazīt un Tevi atspoguļot. Jo tad Tava gaisma dara gaišāku ne tikai pasauli ap mums, bet arī mūsu pašus. Tad, kad caur mums plūst Tavs gars, Tava klātbūtne, tad tā dara dzīvu ne tikai pasauli apkārt, bet arī mūsu pašus. Tāpēc mēs lūdzam, lai vienmēr mums ir iespēja to piedzīvot. Lai nav tā, ka mēs tikai mēģinam saņemt, bet nedodam, jo tas nozīmē, ka mēs vienā brīdī vairs neko nevaram uzņemt. Un lai nav arī tā, ka mēs tikai strādājam un skrienam un darbojamies, bet neuzņemam no Tevis. Ļai mums būt šim tiltam, ļai mums būt tam instrumentam caur kuru šajā pasaulē Tavs gars darbojas. Šo lietu mēs lūdzam mums pašiem, šo lietu mēs lūdzam tik daudziem cilvēkiem mums līdzās, kas mocās ar šo atbildi, kāpēc viņi dzīvo, kas ir tas īstais piepildījums un jēga. Dod viņiem sajust,
ka tiešām mūsu dzīvē ir milzīga vērtība. Un ka mēs varam nevis vienkārši skatīties uz pasauli un to tiesāt un kritizēt, kāpēc tajā nav viss labi un pareizi un kārtībā, bet ka visur, kur mēs redzam, ka ir kāda netaisnība, kāda tumsa, tur mēs vispirms nākam pie tevis un pēc tam to, ko no tevis esam saņēmuši, to cenšamies iemiesot un līdzdalīt. Tumsa ir domāta tam, lai tajā varētu spīdēt gaismu. Šī pasaule ir domāta tam, lai tajā aizvien vairāk varētu parādīties arī tavi darbi. Un caur to mēs kļūstam līdzdalīgi pie visa, ko tu dari. Pat ja mēs nepiedzīvosim, ka pasaule pārvēršas šeit un tagad, mēs būsim bijuši līdzdalīgi pie tā, ko tu dari. Kungs, tāpēc uzlūko visu, kas mums apkārt notiek, mūsu mīļos, mūsu zemi, mūsu pasauli, kurā mēs dzīvojam. Tu zini labāk par mums, kas katram vajadzīgs. To mēs uzticam Tev, bet šajā vakarā lūdzam Tavu spēku un mierinājumu, lai varam atpūsties un tad celties un dzīvot, un patiešām saņemt no Tevis svētību un dot to citiem. Bet pār visām lietām mēs visi savas konkrētās vajadzības par sevi un citiem ieliekam tajos vārdos, kurus Tavs dēls mums ir mācījis lūgt un ko viņš turpina mūsos sacīt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.